Sāktu mēs labprāt ar to elektrovilcienu epopēju, kas ir saistīta ar šo Škoda Vagonka un Vivija nedienām. Vai ir atrisināts jau cik tālu, pavisam īsi, kas šobrīd kursē? Visi saskrūvēti? Visi, diemžēl, nekursē. Šķiet 6 vai 7 joprojām ir remonta stadijā. Skaidrs, ka uzkrājās arī diezgan nozīmīgi līgumsodi saistībā ar šo vilcienu neatgriešanos pietiekam ātrumā apritē. Bet kas ir svarīgi, ir izveidot virkne risinājumu, lai pēc iespējas mazinātu jebkāda veida tādu, teiksim, garu incidentu atkārtošanos. Ja mēs paskatāmies to, kas notika 2. Janvārī Garciemā, kad pasažieriem vajadzēja gaidīt 3 stundas, tad šobrīd ir izveidot sistēmu, lai šādos apstākļos šī gaidīšana nebūtu ilgāka par maksimums pusotru stundu. Pārbaudīt to par laimi nav bijis vajadzības vēl šobrīd? Šobrīd nē. Es neesmu mainticīgs, bet skaidrs, ka jebkāda veida ķibeles vēl var gadīties, bet ir izveidots zaļais koridors, ar to saprotot, ka ir izveidota ļoti operatīva visur incidentu saistītās informācijas aprit starp iesaistītiem dienestiem, kas būtu pasažieru vilciens, arī Latvijas dzelzceļš kā infrastruktūras pārvaldītājs. Maksimāli saīsināts laiks, kurā visi šie iesaistītie dienesti reaģē, lai incidenta gadījumā vainu attiecīgi vilcienu aizvilktu, vai nu, teiksim, lai piešķirtu ceļu, pārorganizētu kustību. Labi, ka tas ir izdarīts formāli izdarīts, cerams, ka tiešām to nevajadzēs pārbaudīt. Tikai formāli, tam ir ļoti tieši ietekme arī uz to, cik ātri incidenta laikā ir iespējams novērst neērtības pasažieriem. Tāpēc, vismaz divkārt ir saīsināts tas rēģēšanas laiks. Vai šobrīd var pateikt, kas par to haosu ir atbildīgs? Tā ir ļoti gara atbildības ķēde, kur mēs noteikti pavērtēsim arī, ka varbūt būsim pāršim krīzes periodam. Mēs esam devuši arī Škodai šo uzdevumu 2 mēnešu laikā nodrošināt 95% vilcienu pieejamību. Protams, ka paralēli sāksim skatīties arī faktiski jauno šo vilcienu iepirkuma uzsākšanas brīžu. Varbūt šī konkrētā jau bija vesela virkne iepirkumu. Paskatīsimies, teiksim, kur bija kļūdes, kurā stadijā, lai tai skaitā, lai mācītos un šīs kļūdes neatkārtot arī bateriju vilcienu iepirkumā, jo tur ir daudzas lietas, kas saistītas gan ar sākotnējo tehnisko specifikāciju, gan ar kopējo procesu organizēšanu un, protams, šo kritisko ieviešanas fāzi, kur iespējams tie pieņēmumi ir bijuši no visām pusēm pārliek optimistiski. Un tāpēc tagad mēs esam tādā krīzes menedžmentā, pirmkārt, lai mazinātu neērtības pasažieriem. Kad un kur jūs tad to paskatīsieties? Ir jau tagad sākts skatīt vai mēs esam jau, teiksim tā, uzmetuši iespējamo darba aprakstu, vai tas būtu satiksmes ministrijas iekšējā audita nodaļa, kas varētu veikt šāda veida sistēmas auditu vai kādā citā veidā, bet noteikti paskatīties atkal primāri, lai neatkārtot tās kļūdes ejot priekš. Un, protams, arī iezīmēt to atbildību loku, jo mēs redzam, ka šeit ir dažādas institūcijas. Te ir pasažieru vilciens, te ir autotransporta direkcija, te ir satiksmes ministrija, tā ir skaitā ministra līmenī. Šeit, protams, arī Latvijas dzelzceļš, te ir dzelzceļa tehniskā inspekcija un tā tālāk. Ne tikai vilcienu to elektro iekārtu plīšana un apstāšanās uz ceļa, bet arī viena nepilnība, kas tika secināts, ka velosipēdu novietnes nav šajos vilcienos iekšā. Un tagad jūs esat arī publiski pateicis, ka to izveidi jaunojos elektrovilcienos izmaksātu vairāk nekā 1 miljonu eiro. Ja godīgi, tas pēc kosmosa izklausās tā no skatoties. Diemžēl, jā, šī sākotnējā tām ir diezgan augsta, un šeit ir divi svarīgi faktori. Viens ir tas, ka ja sākotnējā tehniskajā specifikācijā vai pat ražošanas procesā, ja būtu bijis tāds politiskais uzstādījums, tas tiktu ietverts, tad skaidrs, ka tās izmaksas būtu daudz lētākas. Jo šobrīd faktiski ir jāpārkonfigurē vilciena salons, tai skaitā ieejas zona, kas tas jau nav tikai piemetināt 4 stangas, lai tur piestiprinātu 8 velosipēdus. Tas ir tāds plašāks, nopietnāks vilciena konfigurācijas maiņas process. Jāpārbūvē vagoni vispār tad jāpārdizēnē? Es nelietu to terminu jāpārbūvē, bet skaidrs, ka ir nopietnas pārbīdes, iespējams pat šī konkrētā elementa pārsertifikācija, un tāpēc, protams, tām ir salīdzinoši liela uz visiem 32 vilcieniem. Tas sertifikāts maksā 500 000 un darbi 2,5 miljonu, tā kaut ko varbūt iznāk. Es tagad vulgarizēju nedaudz šo tēmu, bet ņemot vairāk to, ka dokumenti un sertifikāti. Mēs saprotam tā, ka šeit jau mēs nevaram vietējam metināšanas ceham palūgt uzmetināt šīs 4 stangas un tad uzvietot vilcienu. Ja? Tāpēc, kad vilciens tomēr ir eksploatācijas drošības saistīts elements, kuram ir ļoti stingrs sertifikācijas process, tā vienkārši uzstādīt kaut kādas pašdarbības rezultātā veikts uzlabojums, mēs nevaram. Un tāpēc, protams, mēs darīsim visu, lai šo tāmi samazinātu. Pozitīvais aspekts ir tas, ka mums ir pieejams Eiropas Savienības līdzfinansējums šai konkrētai iniciatīvai. Vakardien tikāmies arī ar nozares nevalstiskajām organizācijām, ar Došajām ielām, pasažieru vilcienu, arī cilvēku īpašu vajadzību jumta organizācijas uz tentu.
mamām un tētiem, jo šeit jau nav jautājums tikai par velosipēdu pārvadāšanu, šeit ir arī bērnu ratiņu pārvadāšana, labāk risinājumi cilvēkiem ratiņkrēslos. Šis tāds komplekss, teiksim, multifunkcionāls risinājums, kas nesīs veselu virkni uzlabojumu. Tāpēc arī politiski es noteikti to atbalstu, meklēsim gan funkcionāli ērtākos, labākos risinājumus, gan arī mēģināsim to tāmi, nu, lai viņi būtu pēc iespējas labāk. Es ceru, ka šo punktu arī pie tās atbildības vērtēšanas varēs piemest klāt, kāpēc jau sākotnēji iepirkuma fāzē un skatoties par specifikācijām šis netika paredzēts, bet nu labi, iesim tālāk, mums vēl citu jautājumu arī. Jā, vēl viens jautājums, protams, par reģionālo autobusu reisu, gan regulāru atcelšanu. Šorīt arī ziņojām, ka Gulbenes autobusos parkā astoņi reisi nenotiek šoferu trūkumu dēļ. Kā pakalpojums sniedzējs par šo te atbildi? Kādi ir tie sodi, jo tā problēma ir tik ilgstoša, ka nevar īsti saprast, vai tas vispār ir atrisināms, jo skaidrs, ka tie cilvēki, kuriem tas ir ikdienas transports, nu tas tā nav vienkārši nērtība, tas faktiski ietekmē viņu iespējas nokļūt, nezinu, darbā, skolā, vēl kaut kur. Pilnīgi noteikti, un atkal tā nav, nu man tā nav tikai statistika par katru rītu atceltajiem reisiem. Tas ir arī ļoti personīgs jautājums, jo es ikdienā saņemu savā Facebook paskastītē vēstules no cilvēkiem, kur patiešām cilvēks nav nokļuvis darbā, bērns nav nokļuvis skolā, cilvēks ir palicis uz soliņa ceļa malā. Tā, protams, nav pieļaujama situācija. Un tur, protams, jau no, faktiski no pirmās dienas amatā autotransporta direkcijai esam devuši uzdevumu risināt. Jā, mantojumā ir saņemti šie valstī ārkārtīgi neizdevīgie līgumi, kuri viss šīs sliktās lietas iekšā. Bet kas ir ļoti svarīgi, un šeit mēs esam gatavi, nu teiksim tā, iet nākamo soli. Mēs uzdevām arī neatkarīgiem juridiskiem konsultantiem izvērtēt, vai autotransporta direkcija precīzi piemēro līgumos ietvertās soda sankcijas. Te mēs runājam par šiem teiksim, garajiem desmitgadīgiem līgumiem. Jo tur ir šī absurdā situācija, ka ja pārvadātājs atceļ vairāk kā 50 reizes, tad neatkarīgi no tā, vai tas ir 51 vai 150 reizes, ir vienkārši 500 eiro sots. Mūsuprāt, un to mēs pateicām jau pirmajā nedēļā, un to tagad ir apliecinājuši divi juridiskie atzinumi un arī satiksmes ministrijas iekšējais audits, ka nē, soda sankcijas ir jāpiemēro par katru reisu. Un tāpēc mēs esam, es faktiski esmu uzdevis rīkojumu valsts sekretārei satiksmes ministrijā, kas ir autotransporta direkcijas kapitāla daļa turētāja, vērtēt autotransporta direkcija amatpersonu atbildību un nepieciešamības gadījumā vērsties tiesību sargājošās institūcijās. Tā faktiski, es domāju, ka tā sots varētu būt pa desmitiem reižu atšķīries no tā, kas bija jānomaksā. Nu, es teiktu, ka krietni vairāk. Viņš iespējams atšķirās vairākus simtus reižu. Līdz ar to iespējams, ka valstī ir nodarīts kaitējums vairāk 100 000 eiro apmērā. Un tas, protams, tieši ir ietekmējis arī šo auto pārvadātāju motivāciju nodrošināt pakalpojumu. Tas ir viens aspekts, un otrs aspekts, par ko mēs daudz esam runājuši, ir šoferu labbūtība. Protams, ka nu, galvenie cietēji šajā procesā ir visi mūsu iedzīvotāji pasažieri, bet, protams, situācijas ķīlnieki ir arī šoferi, daudz no kuriem visu savu darbu mūžu ir pavadījuši pārvadājumu nozarē. Tā stundas likme, slodžu sadale, sociālā apdrošināšana ir ļoti zemā līmenī, un šeit viens risinājums nozares līmenī ir ģenerāla vienošanās. Mēs strādājam aktīvi kopā ar arodbiedrību, arī autotransporta direkcija ir pieslēgusies. Šobrīd jau tiek gatavots, un februārī mēs sagaidām tādu pirmo uzmetumu šādas ģenerāla vienošanās tekstam. Un tad, protams, var jau sākties dialogs ar darba devējiem, ar pārvadātājiem. Un es ļoti ceru, es patiešām aicinu arī pārvadātāju nozari. Es zinu, ka viedoklis nav viennozīmīgs šobrīd nozarē virzīties uz šādas ģenerāla vienošanās noslēgšanu. Lai mēs varam nodrošināt šoferiem, kas ir kritisks elements šajā sistēmā, prognozējams darba apstākļus, labbūtības līmeni, un tad jau, protams, iecenot to arī pārvadājumu, teiksim, nu tajā maksā, ko valsts norēķinās. Teiksim, šīs ir divas kritiskas komponentes, nu, lai nākotnē novērst. Šis konkrētais Gulbenes gadījums, tas pat ir jaunās paaudzes līgums, kurā ir paredzēti augstāki līguma sodi, nu, vismaz saskaņā šī rīta operatīvo informāciju pārvadātājs nu, cenšās operatīvu šo situāciju novērst. Un atkal, iespējams, ka šeit šīs augstākās soda sankcijas palielina motivāciju pārvadātājiem pēc iespējas ātrāk to risināt. Bet, diemžēl, cilvēki nokavēs darbu un bērni iespējams nepagūs uz skolu. Ja mēs runājam par Rail Baltica projektu un ar to saistītiem jautājumiem, tad janvāra sākumā bijāt uzdevis ierosināt dienestu pārbaudi par bijušā Nacionālās savienības saimes deputāta Jāņa Ieselnieka iecelšanu amatā Rail Baltica izbūvi saistītā šajā Eiropas dzelzceļa līnijās. Vai zinām, kāda pārbaudes rezultāti par šo jau un vai Ieselnieks šobrīd strādā ar šo amatā?
Šobrīd strādā, bet šajā gadījumā nu, ir svarīgi arī tas kopējais konteksts. Šis nav politizējams jautājums. Mūsu rīcībā bija informācija, ka iespējams konkrēta amatpersona savulaik valsts amatpersonas statusā piedalījās lēmumu pieņemšanā, kas tieši ietekmē sava šī brīdējā darba devēja finansiālo stāvokli vai, teiksim, budžeta līdzekļu piešķiršanu. Ja šeit saskaņā šo faktu var būt iespējas novirzes no likuma par valsts amatpersonas interešu konfliktu novēršanu, tad mans pienākums ir to izvērtēt. Un tāpēc mēs esam devuši uzdevumu kapitāla daļu turētāju Eiropas valstu līnijās. Šobrīd rezultāti nav, tuvākajā laikā būs, tad arī informēsim sabiedrību. Katrā ziņā, man, nu, tādā ziņā ministram nav jāiet iekšā personāla jautājumos, tam tiešām nav sakara arī ar konkrētā politisko piederību. Tas ir jautājums, kur ņemot vērā faktus, kas ir manā rīcībā, man ir jāuzdod šāda veida izpēte, sagaidīšu viņas rezultātus un tad atbilstoši tam arī rīcību no kapitāla daļu turētājs. Sliedes iest caur Rīgai, īsos vārdos jūs vai cik nu vai kas tiek darīts, lai ietu caur Rīgai? Vai kas tiek darīts, lai ietu caur? Es par Rail Baltica šiem te plāniem, kas jau vienbrīd izskanēja, ka varbūt brauks apkārt. Nu jā, jūs jau redzat, arī līdz ko es dzirdēju, nu, teiksim, saņēmu šo augsto dušu pirmajā nedēļā par to, ka vispār tiek pieļauti tādi maršruti, kur pamatlīnijas trasējums projekta pirmajā fāzē, attiecīgi ir iespējami funkcionāli savienojumi līdz 2030. Gadam, paiet Rīgai garām. Nu, skaidrs, ka tas nav pieņemams ne no ekonomiskā, ne arī no tāda valsts pašcieņas viedokļa. Arī jums tas nav pieņemams? Nē, pilnīgi noteikti. Es savu pozīciju neesmu mainījis no pirmās dienas, arī vēl tad, kad pats darbojos projektā. Protams, kad līdz ko kursē pirmais vilciens, viņam būtu jāsavieno Latvijas starptautiskās stacijas, Rīgas centrālā stacija un Rīgas lidosta. Pozitīvais ir tas, ka beidzot pie galda sēž visas iesaistītās puses, ne tikai, nu, teiksim tā, Rail Baltica ieviesēja ģimene starptautiskais kopuzņēmums un Eiropas dzelzceļa līnijas, bet arī Latvijas dzelzceļa kolēģi. Jo mēs redzam, ka ņemot vērā, ka īpaši Rīgā šīs Rail Baltica sliedes iet, nu, faktiski tajā pašā dzelzceļa koridorā, kur esošās sliedes, tad iespējams atrast dažādu veidu optimizētus risinājumus, lai jau pirmajā fāzē abas stacijas savienot, nu, protams, savienot arī ar pārējo līniju. Tie noteikti sākotnēji varētu būt pagaidu risinājumi. Mēs redzam, ka šādi pagaidu risinājumi būs arī pārējā trasē, jo mums ir jāsamazina kapitāla ieguldījumi. Noteikti projekta kopējās izmaksas pieaugs, vismaz trīskārtīgi, bet ir svarīgi atrast, nu, teiksim, tādus risinājumus, kas ļauj nodrošināt vilcienu kustību Ziemeļ-Dienvidu koridorā, ietverot Rīgu, bet vienlaikus tādu, ko mēs varam atļauties. Šo te fāžu, jo, kā es runāju, mums ir sarunas nobeigumā vēl viens jautājums, ko mēs vēlamies tomēr pavaicāt. Apvienotais saraksts prasa jums informāciju par premjera Kišāņa Kariņa premjerēšanas laikā šiem privāto reisu lidojumiem. Tā īsi jāpaskaidro, ka tas ir saistīts ar to, ka dažu savu sabiedrības caur civilās aviācijas aģentūras sniedz atbildi par to, ka ir bijuši cik brīvas sēdvietas šajos komerciālajos reisos laikā, kad notika šie privātie reisi. Air Baltica teicās to darīt, pamatojot to, ka tā ir komerciāli sensitīva informācija. Un tagad Satiksmes ministrija valsts kā kapitāla daļu turētājs, kā galvenais akcionārs tiek nu, pratināts šajā ziņā. Ko jūs norādīsiet, ko jūs atbildēsiet? Deputāti? Jā, vakar saņēmu šādu informāciju. Es, ja godīgi neredzu iemeslu, kāpēc šāda informācija būtu slēpjama no Saeimas deputātiem. Protams, ja Air Baltica uzskata, ka tā ir komerciāli sensitīva informācija, tad es uzskatu, ka šāda informācija ir jādod Saeimas deputātiem, kā ierobežotas pieejamības informācija, ar ko deputāti var iepazīties, katrā ziņā neredzu šeit nekādu noslēpumu. Labi, paldies par interviju. Paldies. Lai sokas darbos.